Esiet sveicināti RTV Latvijai ziņu laikā par aktuālo Latvijas reģionos turpinājumā. Šodien atceras 1941. Gada deportācijas. Vai licence ir tikai formāls dokuments, to saistībā ar situāciju Platonas ciemā, kur iedzīvotāji palikuši bez ūdens, turpinās skaidrot Zemgales reģionālā televīzija. Tikmēr Liepājas reģionālajā slimnīcā trūkst medmāsu, bet Ventspilī pirmo reizi Latvijā notikusi neiroinformātikas skola. Šodien daudzviet Latvijā notika 1941. Gada 14. Jūnija deportāciju piemiņas pasākumi. Tā daudzām ģimenēm bija pēdējā diena dzimtenēm. Uz nometinājumu vietām Sibīrijā todien izsūtīja aptuveni 16 tūkstošus Latvijas iedzīvotāju. Ceļš uz Krasnojarskas apgabalu tonakt sākās arī Rasu ģimenei no Trikātas. Šodien ģimenes piemiņu un atmiņu stāstus par dzīvi svešumā glabā Jānis Rasa, kurš Sibīriju atceras bērna acīm. Turpina Vidzemes televīzija. Valmierā pie dzelzceļa stacijas šodien piemin komunistiskā genocīda upurus. Nolikt ziedus pie pieminekļa ieradies arī valmierietis Jānis Rasa. 1941. Gada 14. Jūnijā arī viņa ģimene izsūtīja uz Sibīriju. Tolaik Jānim bija 11 gadi, šodien 88. Vēl spilgtā atmiņā viņam palicis, kā 4 no rīta māti mūdinājusi, un svešinieki likuši krāmēt mantas, lai dotos ceļā, uz kurieni neviens nav teicis. Kopā ar vēl vairākām ģimenēm viņa aizvest uz Strenču dzelzceļa staciju, kur notika dalīšana. Māte ar abiem bērniem iesēdināja vienā lopu vagonā, tēvu, kurš bija kārtībnieks citā. Todien Jānis pat nenojauta, ka savu tēvu tur redz pēdējo reizi. Mums solīja Strenčos, ka mēs satiksimies galvpunktā, bet tas, protams, nepiepildījās. Un par tēvu vispār uzzināju tikai, kad tika atpakaļ Roņas bibliotekā. Bija tāda bieza grāmata, kuru 41. Gada izsūtītie. Un tur bija viss apraksts, un tur bija uzrakstīts, ka vispār 42. Gada 27. Septembrī nošauts. Vai gan iepriekš sacīja, ka dzīvs ir, dzīvs ir. Pēc vairāk nekā 7 dienu ilgā un grūtā ceļa lopu vagonā, kurā bija sasēdināta vairāk nekā 30 cilvēku, ģimene nonāca Krasnojarskas novada Činskā. Tur dzīvojuši vienā istabā kopā ar vēl 10 ģimenēm. Gāja no sākuma visādi. Fašisti priekaļi, Kārtības tur nekāds nebija. Katrs kārtības pēcīja vispār uz viesu. Gribēja tā darīt. Jānis atminas, kā zēnacīm tolaik apbrīnojas Urāla kalna ainavas un skarbo Sibīrijas dabu, kas nereti bija vienīgais iztiks avots. Mežā ievākti ēdamie augi, ogas un rieksti, bet egļu sveķus lietojuši kā košājumo gumiju. Slepu zēni gaiži zakt arī kolhoz kartupeļus, bet drēbes un pienu varēja nopirkt no vietējiem iedzīvotājiem. Nereti mežā izlikuši arī cilpas, lai nomedītu zaķus. Bērnības vietā svešumā viņi iepazina smagu darbu, badu, ciešanas un netaisnību. Bērniem bija jāmācās izdzīvot. Īpaši grūtas bija Sibīrijas augstajās ziemās, kad termometra stabiņš noslīdēja zem minus 40 grādu atzīmes. Tāds gadījums iet ārā pa durim, elp ciet, labu laiku nevarēja ieraudi gaisu. Tu domāji, ne, tu sazini, cik tur grādi bija. Paņa ūdens krūžīt uzliek gaisā, tad krusas graudīja. Bet dzīve vien ir. Visādi gājas, bet kur tas laiks jau, tas jau piemirsies. Reizēm bija pašām brīnumīs, kad tur spārnotīs tik ārā. Ačinskā Jānis ar māsu pavadīja 5 gadus. 1946. Gadā bērnu ešelona atgriezās dzimtenē un dzīvoja pie tantes Veclaicenes pagastā. Vēlāk atgriezās arī māte, taču ne uz ilgu laiku. 1949. Gadā viņu izsūtīja vēlreiz. Liecības par šo dzīves posmu Jānis neglabā fotoalbumos, bet atmiņās, kas ir ļoti sāpīgas. Jo, kā viņš saka, tas ir prātam neaptverami, ka cilvēku var tā vienkārši paņemt un aizvest, vienā dienā izpostot tūkstošiem ģimeņu un sirdī uz mūžu ievēlkot dziļas rētas. Sanda Baumanē, Mats Musakovskis, Vidzemes televīzija. –
Jelgavas novada Platonas ciemam pavīdējušas cerības, ka līdz nedēļas nogalei jaunais artēziskais urbums tomēr tiks pabeigts. Jau ziņojām, ka darbus pirms divām dienām apturēja valsts vides dienests, jo komunālais uzņēmums nebija iesniedzis dokumentus un saņēmis nepieciešamo licenci. Ziņojām arī, ka Platonas ciemā pirms 47 gadiem būvētais artēziskais urbums iegruva maija pēdējā dienā, un situācija līdzi sako Zemgales reģionālā televīzija. Jau divas nedēļas Platonas ciema iedzīvotājiem veldas sniedz tikai ūdens muce, bet mierinājuma informatīvais paziņojums, ka 6. Jūnijā uzsākta jauna urbuma urbšana. Ministru kabineta noteikumi gan paredz, ka bez valsts vides dienesta izsniegtas licences šādus darbus veikt nedrīkst. Tāpēc saņemot iesniegumu, tie nekavējoties tika apturēti. Šajā gadījumā grūti to nosaukt par birokrātisku, jo šajā gadījumā, lai ierīkotu šo urbumu, ir nepieciešama licence, kuras rezultātā pēc tam tiek saņemta arī urbuma pase, un arī ir jāveic šī te horizonta izpēte. Mēs nevaram pateikt, kurā vietā vai pareizi ir izvēlēta šo vietu, kur tagad notiek rakšanas darbi. Un šī darbība praktiski arī, lai cik tas varbūt dīvaini izklausītos, ir tieši iedzīvotāja interesēs, jo, kā zināms, blakus esošajā urbumā ir atklāts piesārņojums ar naftas produktiem. Komunālā uzņēmuma vadītāja to sauc par birokrātiju, kas attālina mirkli, kad ūdens krānos atkal būs ūdens. Turklāt tehnoloģiskās kartas esot un arī par ūdens kvalitāti esot domāts. Sākotnējais dziļums urbumam nebija plānots tik dziļš, kā viņš ir pašlaik, ņemot vērā to, ka augšējā slānī ir neraksturīgs piesārņojums, kas ir palielināts tam slānim, kādam būtu jābūt. Tāpēc tika pieņemts lēmums urbums dziļāk. Par to, ka darbi sākti bez nepieciešamajām atļaujām, zinājusi arī pašvaldība. Tomēr atšķirībā no plūdu gadījumiem likums neparedz izsludināt ārkārtas situāciju, kas ļautu dokumentāciju sakārtot steidzamības kārtībā. Mēs kā pašvaldība pilnīgi noteikti situācijā rīkojāmies, lai risinātu šo jautājumu, kas būtu labvēlīgāks iedzīvotājiem. Paralēli tam komunālā saimniecības vadība arī strādā pie dokumentu sakārtošanas. Cik mums ir zināms, tad dokumenti tiek izskatīti 30 dienu laikā? Šajā gadījumā mēs noteikti esam saprotoši un šos darbus varētu veikt paralēli. Tad dokumentu izskatīšanas laiks ir maksimāli 2 dienas. Valsts vides dienas savu vārdu ir turējis un dažas stundas pēc dokumentu saņemšanas dota mutiski atļauja darbus turpināt. Tās vieš cerības, ka jau nedēļas nogalē Platonas iedzīvotāju dzīvokļos atkal būs ūdens. Tomēr, ja komunikācija pieklibo, ar līdzīgu problēmu var nākties saskarties arī citviet, jo ministru kabineta noteikumos kārtība, kā rīkoties ārkārtas situācijā, nav atrunāta. Sandra Leitāne, Andris Pāns, Zemgales reģionālā televīzija. Ja nevarēs viņas atrast, tad nāksies kādu no nodaļām slēgt. Tā šī brīža situāciju, kad trūkst medmāsu, raksturo Liepājas reģionālajā slimnīcā. Ja vien darbinieki nedodas atvaļinājumos, medicīnas iestādei darbu nodaļās vēl izdodas nodrošināt. Speciālistu trūkuma galvenais iemesls – zemais atalgojums un stāsta TV Kurzeme. Kvalificēta darbinieku trūkums ir viena no problēmām, kas skar lielu daļu valsts darba devējus to starp medicīnas iestādes. Piemēram, Liepājas reģionālajā slimnīcā pašreiz ir novērojams medpersonāla trūkums gan stacionārajā darbā, gan arī uzņemšanas nodaļā, lai varētu pilnībā nodrošināt diennakts dežūrus. Visakūtāk iezīmējas tieši vidējā medicīniskā personāla nepietiekamais nodrošinājums, un pēc 3 līdz 4 gadiem slimnīcā varētu trūkt apmēram 45 māsu. Darbu nodaļās, ja visi strādā un ejiet atvaļinājumā, var nodrošināt. Ja mēs skatāmies pēc tādas loģikas viedokļa, ja mēs sākam skatīties pēc Pasaules bankas pētījuma un tiem normatīviem aktiem, kad jābūt uz vienu māsu 8 pacienta, loģiska māsa trūkst. Mēs būsim spiesti viņus atrast, ja ne, tad ir, mēs būsim spiesti kādu no nodaļām slēgt ciet, bet tik pelēks scenārijs tomēr domāju, ka nepiepildīsies. Liepājas slimnīcas plus pēc medicīnas iestādes vadītāja sacītā ir tas, ka Rīgas Stradiņu universitātes Liepājas filiālē ir iespējams apgūt mācības, taču novērojams tas, ka ne visi absolventi izvēlas slimnīcu kā savu nākamo darba vietu. Gan medicīnas iestādes, gan filiālas vadība uzsver galveno interno māsu trūkumu iemesls ir zemais atalgojums.
Mūsu misija nav nodrošināta darbvieta. Mēs esam izglītojuši studentu, kam ir visas iespējas izvēlēties potenciālo darbvietu. Un tad tas darba devējs patiesībā bumbiņi ir viņa vārta pusē, vai ne? Tātad viņš ir tas, kas var kaut ko pasolīt, kas var motivēt. Liepājas slimnīca jau kopš 2008. Gada sadarbībā ar pašvaldību intensīvi strādā pie speciālistu piesaistes, piemēram, ir izveidota dzīvokļu programma, kuras ietvaros jaunajiem mediķiem tiek piedāvāti mājokļi, kuru īri sēd slimnīca, bet ārsti paši maksā tikai komunālos pakalpojumus. Lai gan pēc slimnīcas vadītāja sacītā šī piesaiste ir nesus augļus, joprojām nāks cīnīties par katru darbinieku. Pašreiz arī Veselības ministrijā ir apstiprināts projekts 10 miljonu eiro apmērā tieši jauno speciālistu piesaistei Latvijas reģionos. To paredzēts īstenot līdz 2023. Gada septembrim. Ideja ir ļoti laba, bet tāda duāla sajūta, jo ir iestādes, kur ar to nodarbojas pašspēkiem, jau ilgstoši ieguldot savus līdzekļus un pēkšņi atkal ir iestādes, kas sēdēja un gaidīja, kad viss noliks priekšā, viņi savus sagaidīja. Vēsturiski slimnīcām ir nācies piesaistīt darbspēku no citām valstīm, piemēram, Āsiņas no Ukrainas un Baltkrievijas. Kā informē Liepājas reģionālās slimnīcas vadītājs, pašreiz par masveidu speciālistu piesaist no ārzemēm medicīnas iestādē netiek runāts. Tie varbūt ir tikai daži cilvēki, kas paši vēl šeit strādāt. Pats galvenais esot nodrošināt to, lai jaunie ārsti, kas beidz studijas Latvijā, arī šeit paliek. Līva Mieze, Aigars Brečs, TV Kurzeme. Tikmēr Ventspilī pirmo reizi Latvijā norisinājusies Baltijas valstu un Ziemeļu valstu neiroinformātikas skola, izmantojot Ventspils augstskolas mācību bāzi. Labākie bakalauru un maģistratūras programmu studenti no 13 valstīm, kuri padziļināti apguvuši neirotehnoloģijas un smadzeņu darbību, modelēja mākslīgos neironu sakarus. Kā mācību spēki piedalījās pazīstami Eiropas zinātnieki. Kas tad īsti ir neiroinformātika un kādi ir tās uzdevumi un mērķi, to devās noskaidrot kolēģi no Kurzemes televīzijas. 30 studenti no 13 Baltijas un Ziemeļvalstīm, kuri izturējuši atlasi, pulcējās neiroinformātikas vasaras skolā, kas notika Ventspils augstskolā, lai stāstītu par saviem atklājumiem, gūtu pieredzi un ģenerētu jaunas idejas. Latvijas šogad pārstāvēja 3 studenti un jaunie zinātnieki. Starpdisciplinārā zinātne neiroinformātika, kas balstīta bioloģijas, ķīmijas, fizikas un datorzinātnes sintēzē, arvien vairāk pārņem mūsdienu zinātnieku prātus. No šīs zinātnes sasniegumiem iegūt var katrs planētas iedzīvotājs. Ir svarīgi, lai to studētu. Ir svarīgi saprast, kā smadzenes funkcionē, uzlabot veselības stāvokli un palīdzēt tiem, kuriem ir problēmas smadzeņu darbībā. Daudziem cilvēkiem jau gados ir demence. Arī daudziem jauniem cilvēkiem ir novērojama šizofrēnija. Tas ir ļoti nopietnas problēmas, tāpēc mēs domājam, izmantojot pētniecības tehniku, kā tas tiek darīts arī fizikā un inženierijā, nākotnē, piemēram, ar viedtelefonu varēs saprast cilvēku smadzeņu darbību un iespējams laicīgi atrast smadzeņu traucējumu cēloņu iemeslu. Viena no populārākajām neiroinformātikas pielietojuma jomām šodien ir medicīna. Tomēr zinātniekiem ir interese arī par citām cilvēku darbības jomām. Par to liecina konferences dalībnieku demonstrētie darbi. Mēs izpētam, kā strādā neironi un smadzenes, kā to ielikt tehnoloģijā, lai ar to spētu darīt kaut ko liederīgu, kā piemēram, lai atrastu saulaicīgi kādu konkrētu objektu. Tuvāko gadu laikā zinātnieki visā pasaulē prognozē izrāvienu šai jomā. Arī mūs gaida neiroinformācijas revolūcija, kuras rezultātā izvirzīsies cilvēka un mākslīgā intelekta savstarpējā mijiedarbība. Pagaidām gan tas skan kā no zinātniskās fantastikas, tomēr bioroboti un mirušu cilvēka intelekta saglabāšana, kā arī sadzīves iekārtu vadīšana ar domu spēku var kļūt par realitāti. Tā kā mašīnu mācīšanās un dziļā apmācība, mākslīgais intelekts tagad mūsdienās ļoti strauji attīstās dēļ tehnoloģiskās attīstības. Tas kļūst lēnām iespējams un šī tehnoloģija ļoti ātri attīstās, bet pašreiz dažādi mašīnu mācīšanās dziļās apmācības algoritmi ir tādas fiksētas sistēmas un līdz mākslīgam intelektam ir nedaudz tālu. Apmācībās piedāvāja ne tikai teoretiskās, bet arī praktiskās nodarbības. Studenti veidoja neironu modeļu, spētīja smadzeņu sūtītos signālus, radot vienotu veselumu. Solvita Demantē, Ļesepšeņenko, Andrejs Kuligins, Kurzemes televīzija. Plašsaziņas līdzekļos pēdējās dienās Ogres vārds izskanējis publisko labierīcību būvniecības dēļ. Toaletes un papildu telpa 72 kvadrātmetru platībā izmaksās vairāk nekā 100 tūkstošus eiro. Turpinājumā Kristas Dzidzevičas no Ogres sagatavotajā sižetā Ogres pašvaldība skaidro gan ieplānotās ēkas izmaksas, gan publisko iepirkumu problēmu.
Šobrīd Ogres skverā uzsākta 72 kvadrātmetru liela sēkas būvniecība, kurā paredzētas publiskās labierīcības un saimniecības telpas. Publiskā iepirkuma rezultātā lētākais izcenojums no būvnieka šiem darbiem tika piedāvāts par izmaksām 117 tūkstoši eiro apmērā. Domas sēdes laikā deputāti diskusijās izskanēja jautājumu, vai nav iespējams darbus veikt lētāk, uz ko atbildot domas priekšādātājs Egils Helmans atklāja plašāku būvdarbu iepirkuma problēmu. Ir paša būvniecības karstākā sezona, un visiem šiem maziem objektiem lieliem būvniekiem tas neinteresē, bet citi nepiesakās. Vienkārši nav kas piesakās, nav kas būvē. Mums arī šeit, saistībā par toltēm, bija publiskais iepirkums. Publiskajā iepirkumā vinnēja būvnieks, kas iedeva lētāko cenu un bija arī vienīgais. Un, nu, vai nu mēs atsakamies šī būvnieka, izslidinām jaunu konkursu, bet šogad šie tualeti tur nebūs. Ēkā paredzētas trīs publiskās tualetes ar priekštelpām, kā arī palīgtelpu skatuves māksliniekiem. Jebkura ēka, kur mēs būvējam, vai būvējam privātmāju, pats dārgākais ir vienmēr sanitārais mezgls. Bet šeit, šajos 72 kvadrātmetros, viņi visu sastāda, kā teikt, vienu sanitāro mezglu. Gan viens, gan otrs, gan trešais. Un, nu, tā ir tā summa, tāda ir sastāda. Domas komitejas sēdē atbalsta situācijā, kurā pašvaldība daļai ir ķilnieki, pauda arī Ogres rajona slimnīcas vadītājs Dainis Širovs, skaidrojot, ka būvnieku trūkums izslēdz uzņēmumu savstarpējo konkurenci. Ja pieteicies tikai viens būvnieks, tā noteiktā cena arī ir vienīgais izvēles variants. Pēdējā laikā saskaramies to, ka ļoti grūti būvnieks dabūt, un arī pie pēdējā projektā, kur bija diezgan liels apjoms, kur paredzēts pansionātā veikt renovāciju pa diviem stāviem, pieteicās tikai viens būvnieks. Tas, protams, priecēja tas, ka mēs akceptējam ar to konkursu, jo tās cenas bija krietni zemākas nekā mūsu tās tāmas cenas, ja? Bet ļoti lielas grūtības, un kur arī dzirdot šo informāciju, kā domē norit ar arī iepirkumiem, es tās, tās problēmas absolūti saprotu, apzinos. Komitejas sēdē tika ziņots par publiskā iepirkuma noslēgumu Ogres novada pašvaldības ieejas kāpņu renovācijai. Arī šiem darbiem bija pieteicies tikai viens uzņēmums, kura noteiktā summa bija divreiz lielāka nekā doma to bija plānojis no budžeta atvēlēt. Tādēļ šis projekts apturēts. Savukārt izvērtējot iepriekš minētās ēkas būvniecības izmaksas domas priekšādātais uzskata, ka 117 tūkstoši eiro nav pārāk daudz, tādēļ šis projekts netiks apturēts un publisko labierīcību un skatuves mākslinieku papildtelpas Ogres skverā taps jau šajā vasarā. Krista Dzidzēviča, Artis Supe, Ogres apriņķa ziņas. Turpinājumā par notikumiem kultūras dzīvē. Jākapilī nav sava kinoteātra, bet nu jau vairākus gadus Jākapils kultūras pārvalde organizē regulārus kinoseansus. Vasarā tie notiek zem klājas debes Jākapils tautas nama iekšpagalmā, kas gada siltajos vakaros pārvēršas par kinoplaci. Gadu gaitā tā jau kļuvusi par iedzīvotāju vidū iecienītu atpūtas vietu, kur kino var baudīt īpašā gaisotnē un turpina Vidus Daugavas televīzija. Ar dārza svētkiem Jēkabpilī atklāta jau sestā kino plača sezona. Pasākums pulcēja tik lielu skaitu interesentu, ka organizatoriem bija jānes papildu krēslu. Kā ierasts arī šīs kino plača sezonas pirmajā vakarā, pirms filmas skatīšanās klātesošie varēja baudīt radošus un muzikālus priekšnesumus. Noteikti laba, nevar salīdzināt ar nu, iekštelpām, jo tie mūri un tās debesis un viss. Jo vairāk tādas kaut kādas atrakcijas, vēl kaut kas, nu viss gatavojas. Un patīkam ļoti. Pēc labas mūzikas un gardas izsmiešanās klātesošajiem tika piedāvāta viena no Latvijas simtgadas filmām – populāra zinātniskā dokumentālā filma Baltu ciltis, kas savu pirmizrādi piedzīvoja pavisam nesen šā gada 16. maijā. Filmas veidotāji ir trīs brāļi – režisori Raitis un Lauris Ābeles, kā arī operators Mārcis Ābele, bet radošā komanda ir daudz plašāka. Tāpat darba tapšanā iesaistīti vairāk nekā 500 aktieri no Latvijas, Lietuvas un Igaunijas. Ar vēsturiskām rekonstrukcijām un animētām epizodēm, izmantojot autentiskus tērpus un rotas un piesaistot zinātniskos ekspertus, tapis ieskats 13. Gadsimta baltu tautu ikdienā. Mēs šausmīgi labi dzīvojam mūsdienās. Mēs varam pa kaut ko dusmoties un tur teikt, ka kaut ko, ka nekas nav labi, bet īsimā mēs ļoti labi dzīvojam. Mirstība ir pilnīgi citā līmenī un
mums ir ēdiens. Un šeit Latvijā mums vispār fantastiski tas, kāpēc mēs vēl šeit esam un runājam savā valodā. Tas tāds brīnums pēc tā viss, kas ir noticis. Lai pēc iespējas precīzāk atainotu baltu tautu ikdienu 13. Gadsimtā, filmas tapšanā iesaistījušies vēsturnieki, arheologi, rekonstruktori un baltu tautu mitoloģijas speciālisti no dažādām Eiropas valstīm. Izzinot Eiropas pēdējo pagānu dzīvi, filmas radošā komanda guvusi atziņas arī par mūsu senču jūtu pasauli. Tāda arheoloģiska atraduma, kā teiksim, priekš bērniem gatavots mazas galdiņš, mazas palniņi, katls, viņi taisījuši priekš bērniem rotaļlietas. Tas nozīmē, ka principā viņš ir bijis sirdī jau tās pats cilvēks, kam ir bijuši bērni un sievu, un viņš par ņem rūpējies. Un tas ir, varbūt, nu, arī bērēs viņi noteikti ir sērojuši. Un tas ir tās lietas, kas nav mainījušās. Filmas tapšanā iesaistījusies arī Jēkabpiliete Zane Sietniece. Viņa taisīja filmas treileri, kā arī ir šī darba izpildu producente. Zane uzsver, ka daudzi kadri, kas iekļuvuši filmā, uzņemti brīžos, kad aktieri nenojauš. Viņi saprot, ka kamera var nav ieslēgta, jo tajā brīdī tiešām, kad ieslēdzas kamera, jebkuram no mums arī tā, nu tā, tu tagad tu esi šeit, vai ne? Bet tad, kad tu jūties brīvi, tevi vēl neviens nefilmē, tev ir arī tādas dabiskākas kustības un nu, daudz kas no tā tik izmantots. Ar kino plača sezonas atklāšanu ir sākušies Jēkabpils pilsētas svētki, kuru galvenā diena būs sestdien 16. Jūnijā. Sandra Pēgļukalne, Kaspars Daņaļevičs, Vidusdaugavas televīzija. Dziesmu un deju svētku gaidās turpinām sižetu sēriju, kā svētkiem gatavojas un kā tos sagaida Latvijas reģionos. Apzinoties, ka ne katram dota iespēja būt klāt svētku lielkoncertā Meža parka estrādē, madonieši sarūpējuši īpašu dāvanu savas pilsētas iedzīvotājiem un viesiem, gājienu un lielu koncertu, kas veidots vadoties pēc Latvijas simtgades dziesmu un deju svētku programmas. Par to, cik krāšņas izdevās šis pasākums un ar ko lepojas Madonas novada ļaudis, stāsta Vidzemes televīzijas Madonas kolēģi. Mēs piedzīvojām mazos dziesmu svētkus. Tā izteikušies daudzi, kuri Madonas pilsētas svētku ietvaros apmeklēja krāšņo lielkoncertu laika pieskārieni, pirms tam piedaloties vērienīgā gājienā caur pilsētu. Svētku gājiens par godu Madonai 92, tuvojas simtgada, tuvojas dziesmu svētki. Kāds ir šis laiks? Sasprings, darba pilns, bet katrā ziņā priecīgs, vai ne jātāls? Jā! Tautas deju kolektīvs Atāls dibināts pirms 5 gadiem. Šī ir pirmā reize, kad bērzaunieši Judīta Cezarkalnas vadībā dosies uz lielajiem dziesmu svētkiem, tādēļ gatavojoties tiem netiek taupīts ne laiks, ne spēks, pretī gūstot gandarījumu sajūtu. Laiks ir bijis spraiks. Vienalga, kas ir jādara mājās, viss ir nolikts pie vietas un pirmā vieta ar deju. Un ja mēs runājam par programmu, kāda ir šogad tā programma? Laba. Izcila vienkārši, izcila programma. Grūti? Nē, nav. Kas māk dejot, tam nekas nav grūti. Starp svētku dalībniekiem Zariņu ģimene, kam sirdī tuvākā ir darbošanās folkloras kopā. Gan mēģinājumi, gan nu, tās sanākšanas, kad mēs kopā arī mēģinām un arī mācamies, un arī pasākumi un koncerti, tie tomēr izvēl mazliet no tās ikdienas rutīnas un dot tādu dzirkstīti bišķiem. Nu, tas tā ir prieks par to, ka var mazliet pacelt dvēseli tādā, un arī tādā mazliet tādā tautiskās noskaņās pie saknēm. Pasiet, cik daudz cilvēku piedalās, nu, milzīgi. Visi šitādi madonieši, kas iet gan kori, gan dejotāji, gan tie paši folkloras ansambļi. Un tiesa, Madona patiešām var lepoties ar saviem pašdarbniekiem, kuru skaits gājienā vien pārsniedza 1500. Tiešām liels prieks par viņu veikumu šodien un tiešām par lielo skaitu. Ar 1500 pašdarbnieki tajā skaitā bērni šodien uz skatuves pārbūvētajā estrādē. Es domāju, mēs esam tiešām par to ļoti, ļoti lepni. Un arī dziesmu deju svētkos Rīgā, ka viņi visi ir gatavi. Ap 800 cilvēku delegācija būs pārstāvēta no mūsu novada, un tā būs viena no kuplākajām delegācijām Latvijā. Un es domāju, mēs ar lepnumu krūtīs varēsim teikt, tie ir mūsējie. Līdz ar koncerta dalībniekiem prieks par krāšņo programmu arī tā apmeklētājiem. Fantastiski priecīgs īstenībā esmu. Redzu jau dziesmu svētku repertuāru, kā saka, varbūt es netikšu uz gala koncertu, bet šis ir tuvu tam patiesībā. Biju pārsteigts par gājienu, vienkārši tik daudz cilvēku. Fantastiski. Svētki pierāda to, cik te ļoti bagāti viss tiešām kūsā, sākot no mazajiem knipariņiem. Un, protams, beidzot ar visiem milzīgiem dejotāju skaitu, kas mums ir patiešām ļoti bagātīgi pārstāvēts. Ja mēs tā runājam par to sajūtu, es domāju, tas koncerts bija tik ļoti bagāts un tik ļoti, ļoti bagāts, ka dažkārt likās, ka varbūt pa daudz jau bagāts. Taču tā arī ir madonieši un visas tautas lielākā vērtība un bagātība, ar kuru varam lepoties un kuru godā celt. Sandra Zariņa, Kārlis Kumsārs, Vidzemes televīzija.
Ar šo stāstu šovakar no jums arī atvadāmies. Turpiniet mūs skatīties. Visu labu!